Latvijas iedzīvotāja labklājība ir lielā mērā atkarīga no tā, cik labvēlīgi uzņēmējdarbības vide veido pašvaldības savā teritorijā. Tā uzsver tirdzniecības un rūpniecības kameras vadītājs Jānis Enziņš. Balva par uzņēmējiem draudzīgāko pašvaldību tiek pasniegta jau 10. reizi. Katrs uzņēmums vairāk vai mazāk, viņš tomēr ir kaut kādā sazobē ar pašvaldību, viņš kaut kur atrodas. Ja? Protams, ja tā ir tikai juridiska adrese, bet pats uzņēmums tur darbojas kaut kur citur, internetā vairāk un tam līdzīgi, tad viņam tā sazobē ar pašvaldību ir mazāka, bet ir uzņēmumi, kuri strādā iekšējā tirgu, tur viņi ļoti cieši varbūt atkarīgi no tā, cik labu vai sliktu taisnu otrādi biznesa vidi ir izveidojis pašvaldību pie sevis. Līdz ar to tai daļai pašvaldības tas draudzīgums ir ļoti svarīgs. Pašvaldības tika vērtētas pēc vairākiem kritērijiem. Noskaidrot uzņēmējiem draudzīgāko pašvaldību, palīdzēja arī pētījuma centrs SKDS. Lielākā daļa uzņēmēju uzskata, ka pašvaldības nav savu uzdevumu augstumos attiecībā, sadarbību un tām lietām, ko viņi sagaida no pašvaldības, ka šeit lieta varētu arī būt labāka, un ja mēs salīdzinām ar iepriekšējo gadu, tad regress. Bet ir arī kaut kādi parametri, kas izstās ļoti labi, kā piemēram pašvaldības nodrošinātā infrastruktūra, kas neapšaubām uzņēmējiem ir vajadzīga. Tad mēs redzam, ka statistiski vidēji lielākā daļa Latvijas uzņēmēju šeit pašvaldības vērtē pozitīvi, un kas ir sevišķi tā interesanti un pat pārsteidzoši. Mēs redzam, 3 gadu laikā ir diezgan pārliecinoši pozitīva dinamika. Līmbažu novada vadītājs Dagnis Straubergs stāsta, ka pašvaldības sadarbojas ar uzņēmējiem. Jāsaka, mūsu novads nebija sliktākajās pozīcijās, acīm redzot, tāpēc arī aicinājums šeit ir. Bet katrā gadījumā ir lietas uzreiz, kas liek aizdomāties, kur varbūt nebija pārliecība, kas pasaka jā, mēs rīkamies pareizi un iespējams arī versijas, ko varētu ieviest nākotnē. Galveno balvu valsts pilsētu kategorijā saņēma Rīga, aiz sevis atstājot Jelgavu un Jūrmalu. Novadu kategorijā pirmā vieta – Dienvidkurzemes novadam, otrā Valkas, bet trešā Talsu novadam. Madara Līcīte, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.